tas bez jēgas būs, tā krēsa laboratorija, ka tā, bez filmu, tad tev jāizsit labot precitiem tieši, un nedrīkst acis jābūt un jāsit pat šita pa galiņu. Jā. Atceries, kad jāsit vienmēr, kad tu daudz kaut ko pļukst, daudz kaut ko vārās, ja? Tu daudz kaut ko vārās, un tu jūt, ka būs kaut kāds sūds, uzreiz. Es piefilmējos, jā. Uzreiz pa galiņu. Tad viņam nervus iedarbojās, un viņam būs tāds stāvoklis, saka, pauši izdzēs. Jā. Un ja viņš būs baigi spēcīgais, viņš nenokritīs, bet ja viņš būs švakais, bet to jāizdara nevis tā. Tu zini, lai neiet roku vien. Ja ir roku vien, tas ir grūdienis. Jā. Ja pleciet līdzi šitādā veidā, tad tas ir sitiens. Un kā gurniem nav arī strādā līdzi? Tikai šitādā veidā, kur roku sit, tā kāja paceļās. Tā, nevar šitā āļēties. Jāērējas tālāk. Un tālāk distanci, saprot? Ja tu šitā ērēs, tad viņš tev sit precitina, un tu vari uzrauties. Jā. Ja tā bišķi galva strādā. Bet tu bija tā bišķi. Nu, te jāpanāk kādu dienu, es varbūt sazvanīšos, paņemšu vēl ķeps līdzi un tīmus vai ko. Tad mēs iziesim te patā. Nu jā. Kaut kur tādā. Jā. Tāds placīts, un tad tev tur ir tā taktika, zini, tā, tu nevari, teiksim, ja tu spēks, un viņš varbūt būs un spēks, kā vēlam, bet viņš jau, tas ir grūdienis. Nu jā. Tas ir grūdienis, bet, kad tu ar asu, ka plec tev strādā, jā, plec ringrinājumu, un pie spoguļa, jāsvis ārā. Tas vec vīrs, viņš man pleciet līdzi vienmēr. Tas ir jāpanāk, lai pleciet pie sitien līdzi. Kaut vai tu sit savam sitien, ja, tad jāgriežas tam līdzi, un tad tas plec ar tāpat. Ja tu bez tā, ja, tad tas jau gandrīz ir grūdīgs. Saprot? Jā. Un ja te strimo spoguli atstrādā, un no rītiem pastāvīgi, un kā atceries to, ka vienmēr visu laiku pleci vingroja. Zini, jā. Uz atpakaļ, un vienkārši izsiet. Un atceries to, ka jāiet rokām līdzi. Plecam jāiet, rokas tagad izsviet, ka plecam jāiet ir pilnīgi līdzi. Tad tas ir boks, un tas ir galvenais. Ja tas nav, tad elgi jāuzpasās, un no tā muduļa, kas tad taisās vai kā. Un otrs, ja grib tā ātri, zin, tad ir vajadzīgs, tā, kā es te teicu, tā, ja tev te plec strādā, pat galiņi, gatavs ir. Viņam varētu būt vienalga kāda galva. Viņam jākrīt. Ja viņš nekritīs, viņam ir stipra galva, viņš stēpjas tā kā pauši ielaids. Jā. Labi. Tas ir galvenais, un tas jāatcerās, zini, mājās, kad tu pats mājās, tev nevienam nav jāsaka, tu pats piecelies, pats izsmētā savas roķes, izvigro 5-10 minūtes sveiki. Gatavs, un tā tikai tu pēc nedēļas jūties, kas... Tad ir izmaiņas, jā, kaut kā. Kad tev ir viss atbrīvojies. Tas ir svarīgi. Un galvenais kājas. Es saku, kreisai kājai labo nedrīkst likt pāri. Un jābūt tā distancē. Tā, ja piemēram nāk pretī tev, pretnieks tev sit, ja sitien, tādām kājām jābūt diezgan paplatām. Ja tu esi būs šaut, tad tu pats izsprāks uz pakaļ. Bet ja tev būs šitā, tad tu nekur neizsprāks. Tad tu ar savu ķermeni, ar savu kājām, tad tu no visam šitam kājām. Tas ir vajadzīgs, tu atceries. Labi, paldies par uzklausīšanu. Labi, tad jau sazvanīsies. Bet tu atceries, ko es tev saku, tas ir likums.
Tā ir teorija, likums. Tu vari paskatīties, es man āsē to grāmatu vien iedevu krievu valodu. Ir vairākas grāmatas pa boksu. Paskaties, jā, tu paskaties, kā tur arī tā. Jā. Es personīgi pats biju distancīnītājs, pats distancinieks. Jā. Un man tā bija distancinieks un es biju tēmbokseris. Es neļāvu attapties. Tikai es piekaut tādas vecāks cilvēks, pa manim vecāks, es biju jaunies, tie bija pieauguši, es viņus piekau ar savu izturību, es jau tad jau nevēju. Kurā gadā tu biji Latvijas čempions? Es biju 47, 48, un 50, 49 es biju otrais. Man tur tā neiznās, man jau tas tie pēdējie 2 gadi, kas bija, man jau bija baigā trauma galvā, zinu. Jā, tad tā, tos 3 gadu man pietiek, un es ar to pieliku punktu. Es jau parātu vēl lec augšā bez kaut kādiem treniem ar tādu. Un zini, ka nevar tik vienkārši nobēgt. Tā arī, tu zini, tev vajadzīgs. Un tā. Un 45. gadā, kad es paņēmu Latvijas čempionu pēdējo gadu, māte bija atbraukusi pa Klusavu uz Rīgas. Pirmo reizi viņa nekad nebija man redzējusi. Tad es paņēmu Latvijas čempionu to pēdējo reizi. Jā, labi, forši. Tā man izgāja uz to Dinamo stadionā, tad man iznāca. Tur viņi jau bija fiksāti. Tad viņi iznāca uz man apsveikt. Palikt atmiņā. Pēc tam, kā mēs nolaidam to Latvijas karogu, man jau toreiz bija Dinamo, bija, man jau valsts maksā stipendiju, un tad, kad Turaids paņēma otro vietējumu, viņa Turaidam 50 lati bija, man 50 rubļi bija, man 35 pārskaitīt veselu gadu uz šitai Līvā. Tā kā mēs veselu gadu varējām iet. Ko te Maksīmovs, tas kā trenē tagad? Maksīmovs ir vēl. Knitners Kārls tagad ir galvenais, tur es zinu, ne? Man saudzekļi. Knitners Kārls tā, viņš ar Maksītim nestāv klāt, Vatutraks. Jā. Vatutraks, Maks jau ir, tie speciāli boksi, ir tas Ļeningrada institūtā, neviens nestāv klāt Maksim, tur atkal nav ko runāt, bet tik daudz, toreiz viņš izgāja, kad sagāja dēlē, ka viņš tad bišķi sāk pa daudz ķīvās, tie Gosmarlov, tie tur viņam bija vesels bārs, un tie tika viņam visu, maksā, un viņš tik dzer, un treniņos,